jau vēl par kādu rīcību turpinājumā, turklāt jau ilgstoša. Uzturlīdzekļu parādnieki valstī ir parādā vairāk par 500 miljardu eiro. Kopš 2004. Gada, kad Latvijā darbu sāka uzturlīdzekļu garantija fonds, parāda apjoms ir sasniedzis 398 miljonus eiro pamatsumā, kā arī 122 miljonus eiro procentos. Un pašlaik tātad par 35 tūkstošiem Latvijas bērnu uzturēšanu viena vecāka vietā to maksā valsts. Un viens no bērnu vecākiem biežāk ir tēvs, par bērnu uzturēšanu nemaksā. Un statistiski, ja mēs palūkosimies, tad 10% gadījumu, kur arī uzturlīdzekļu parādnieki ir, tās ir sievietes, bet vīrieši, kas atsakās uzturēt savu bērnu, ir 90% no šiem nemaksātājiem un parādniekiem. Lielākā daļa parādnieku ir vecumā līdz 45 gadiem ar parādu, kas nav lielāks par 10 tūkstošiem eiro. Un šo situāciju skaidro Zandozo Baloda. Jānis ir daudz bērnu tēvs. Viņš audzina un uztur savus trīs bērnus, bet bērnu mātei juridiski atņēmta aizbildnība. Jau kā bērnu nonāca pie manim, tā, nu, es zināju, ka tur nebūs citu variantu, kā tikai pieprasīt, lai valsts sec šos uzturlīdzekļus, jo sagaidīt no otras personas kaut ko, kaut kādu atbalstu materiālu vai vēl kaut ko, pildīt savus pienākumus, nu, nebija jēgas. Tad es arī uzreiz griezos tiesā. Par trim bērniem no uzturlīdzekļu garantiju fonda Jānis saņem 387 eiro. Viņš uzskata, ka šī summa ir negodīgi maza salīdzinot ar tiem šķirtajiem pāriem, kur viens no vecākiem godprātīgi maksā alimentus par bērnu uzturēšanu. Inflācijas dēļ izmaksas bērnu uzturēšanai augušas, bet valsts garantēto uzturlīdzekļu apjoms pēdējos gadus palicis nemainīgs. Viņi nav vairāk piesaistīti minimālajai algai, neskatoties uz inflāciju, ne uz ko, ne uz kādiem apkārtējiem faktoriem, šī summa tagad ir viena un konstanta. Viena mēneša ietvaros, tur var skaitīt visu. Komunālie, pulciņi, ceļš no uz skolas, drēbes, ēdiens, viss tas dalās, nu, tiem cilvēkiem, kas mēs esam. Pašlaik no piedzimšanas brīža līdz 7 gadu vecumam valsts viena vecāka vietā par bērnu maksā 107,5 eiro, bet no 7 gadu vecuma līdz pilngadībai 129 eiro. Statistiski uzturlīdzekļu nemaksātāju vairākums ir vīrieši. Zvērinātu tiesu izpildītāju lietvedībā pašlaik ir 68 tūkstoši lietu par uzturlīdzekļu nemaksāšanu. Īveta Kruka, kura vada Zvērinātu tiesu izpildītāju padomi, norāda, ka skaitlis uzskatāms par milzīgu. Tam nevajadzētu būt tik milzīgam ciparam par tik, manuprāt, fundamentāli saprotamu lietu, kā pienākumu uzturēt savu bērnu. Runājot ar ārvalstu kolēģiem, viņi par mūsu statistiku brīnās, nereti viņiem ir tikai 1% no visām lietām ir šie te uzturlīdzekļu nemaksātāji. Jā, mūsu gadījumā tie ir 68 tūkstoši, kas ir milzīgs cipars. Es teiktu, nu, šis te attieksmes un atbildības jautājums. Šīs parasti ir ilgtermiņa lietas. Daudz ir parādā gadiem un nereti uzskata, ka viņiem nav jāmaksā, jo valsts jau ir samaksājusi. Burtiski dažas nedēļas atpakaļ man ir piedzīta lieta, kur šim te nepilngadīgajam bērnam, kura labā uzturlīdzekļi bija piedzīti, jau ir 34 gadi, viņam pašam jau ir bērni, un tikai šobrīd, 2023. Gadā, teiksim, viņa vecāks beidzot norēķinājās gan ar valsti, gan ar bērna mammu par šo te uzturlīdzekļu parādu. No parādniekiem tiek piedzīta nevien parāda pamatsumma, bet arī parāda procenti. No regresa kārtībā tiek piedzīta un katru gadu tas apmērs palielinās. Pagājušajā gadā tika piedzīti 15,5 miljoni, savukārt 21. Gadā bija 14,5 miljoni. Un, principā, ja skatās tendenci no 18. Gada, tad ar katru gadu regresa kārtība atgūto līdzekļu apmērs palielinās. Uzturlīdzekļu garantiju fondā novērots, ka atgūto līdzekļu apjoms palielinājies brīžos, kad uzturlīdzekļu nemaksātājiem ieviesti dažādi ierobežojumi. Piemēram, liegums spēlēt azartspēles, liegums vadīt transporta līdzekļus un arī liegums izmantot šaujamieročus, kā arī liegumu ieņemt dažus amatus. Ņemot vērā parāda apjomu, tiekot strādāts vēl pie citām idejām, kā tūkstošiem bērnu vecāku piespiest maksāt par savu bērnu uzturēšanu. Zandozo Balodis, Dzintars Sprindis un Artjoms Kočarjans, Latvijas televīzija.